Bērnu sapņi par iespēju kaut uz brīdi ar vecākiem apmainīties lomām un darīt, ko viens sirds kāro. Var piepildīties, ja viens skatās Leļļu teātra jauno iestudējumu kādā dienā otrādā. Dramaturgs Grigorijs Osters uzrakstījis lūgu, kas notiktu, ja kādā dienā otrādā bērni un vecāki pēkšņi nonāktu viens otrādā un izmēģinātu, kā tas ir, kad viss ir otrādi. Pirms rādu šo sestdienu 15. aprīlī, Ilze Strange pastāstīs vairāk. Tici vai nē, visas vēlēšanās piepildīsies šajā izrādē. Divi pieaugušie ar bērnišķīgu azartu uz skatuves Leļļu teātra jaunajā izrādē, kādā dienā otrādā kaut ko meklē. Izrādās tie ir sērkociti. Režisors Jurijs Lunigs spēles prieku aktieriem radīs, dodot vecākiem iespēju iejusties bērnu lomās, kad viņi var spēlēties un neiet uz darbu. Atcerēties sevi. Man liekas, mēs tiešām jau visi bērnībā gribējam ātrāk izaugt un iestēlojamies, ka mēs esam jau tādi pieaugušie. Un tāpēc ir otrādi. Tad mēs labprāt gribētu iet uz bērndārzu vai skolu. Visi mainī, visu laiku gribas kaut ko to, kas mums nav. Izrādes situācijas ir no dzīves noskatītas, un vērojumi par vecāku audzināšanu stilu var būt arī netik saudzīgi. Atnāk pie mums uz mājām un aiznest mammas kleitas! Bet vai kramplauži bieži velk kā mammas kleitas? Velk, jā, ļoti bieži. Parādīt, vai lai viņi sevi apskata no malas, ka viņi uzvedas ar saviem bērniem, būt viņi sev kaut kādi secinājumi viņam būs labas, uz labu pusi. Situācijas mainās, bet sajūtas tieši tādas pašas, varbūt bērnībā tas tā amplitūda vai tas vēriens ir lielāks, bet tās sajūtas jau arī ir, man kā tētim, teiksim, rakstot dokumentus arī. Nu, bieži vien tas tā ir, ka tev ir kaut kāds sarežģīts uzdevums, un tad ļoti, ļoti gribās raudāt. Un es pieļauju, ka bērnam arī tāpat bērnībā ir bijis, kad tu raksti matemātikas uzdevumu. Es pat pats sevi atceros, un tad ir tā, ka nu, asaras līst pa omaļām. Izrādē izmantotas mūsdienu tehnoloģijas, kas iestudējumu padara krāsaināk. Pirmo reizi Leļļu teātrī ir lele, kuras acīs parādās emocijas. Tās rada lelē iebūvēt smalkas mehānismus. Lelē acis kustās uz visām pusēm. Vajag, lai tā lele ir dzīva, viņai ielikt tādu mehānismu. Nu, tur ir īpaša mikroshēma un līdz pēdējam ir bailes, ka kaut kas tikai slikts nenotiek, bet lele dzīvo, jūs jau redzējāt šodien. Mani vecāki ir ļoti labi audzināti, viņi man nekad neko neprasa. Es atceros sevi bērnībā, tagad man meita tieši tas pats, viņa labprāt man dotu, nu, braukt uz manā vietā uz darbu, bet diemžēl to nu, nevar nekādīgi, un es tiešām labprāt dotos uz skolu, kāpēc ne? Leļļu teātra jaunā izrāde kādā dienā otrādā pirmizrādi piedzīvos 15. aprīlī. Ilze Strange, Igors Stūns, Latvijas televīzija.